Face of Podcast. Toms Prāvnieks Kaspars Divinskis, tehnisks Rihards Čomiņš no BCF. Šodien sākās jaunais mācību gads, un pie mums ir atnācis ciemos viesis Ģirds Ankipāns, hokeja kluba Mogo galvenais treneris. Skolotājs Ankipāns. Skolotājs Ankipāns. Čau. Jā, Geinos varētu būt, man pats sāk bija skolotāji. Ā, jā? Nu tad, jā, bet es neko. Nopiet, bet treners jau treners. Principā nav... Ja no savā ziņā pedagogs, protams, ir tā kā man šodien ir svētki, ja? Nu, sanāk, ka sveicam. Tev ir svētki. Sveicam. Puķis neatnesam rūdens. Apjautu, kad jā, man šodien 1. septembris ir uztvert kā svētki. Lieliski. Vienu dienu vairāk svētku. Paga, zikā, tu tā iesāka pa vecvecākiem, tu tā pasaka, kas pa pedagogiem, ko tad mācīja? Kur tad tev vairāk pēc tam arī dresēja noteikti, kurās jomās? Nē, es dzīvoju laukos, bija pavasar, jā. Man vecvecāki bija skolotāji no tā puses Latgalē, un vecās vispār bija interesants cilvēks. Viņš to skolu bija izveidojis, viņš bija gan dzimis 1901. Gadā, viņš to skolu izveidoja laikam pirms kara vēl. Tad viņa sieva, mana vecmāma bija skolotāja, un tad viņa tur divietā, trietā, es nezinu, cik viņa bija tie pedagogi tajā laikā. Principā turēja visu skolu, vai ne? Mācīja, jā, nu tā kā. Tā pašā laikā, jā, nu viņš bija arī tāds intelektuāls mums tāds, viņš bija ceturtā saimā, tāds, nu tāds interesants cilvēks. Paskaties, var sākt uzreiz meklēt jau info fāni, jā? Tā kā, nu, kaut kas laikam ir. Jā, pirms mēs ķeramies klāt hokeja lietām, nu tā jau arī būs hokeja lieta. Mums ir jāpasaka paldies Kītam Zanderam, mūsu skatītājiem. Viņš mums ir atsūtījis nevis minerālu ūdeņus, bet jūs redzat kādās stilīgajos mums cupholderos, tie ir beerholderi. Tehnikas māja ar galvu, jā, tie ir beerholderi. Colorado Avalanche, arī cepurīts un zeķīts mēs esam saņēmuši. Liels paldies, novērtējam. 3 gadus teica, ka Colorado Avalanche būs čempionu. Vai ne, beidzot sagāja. Un beidzot sagāja, bet principā jau sagāja tev, jo mūsu tajā prognožas spēlē tu tiki pie Colorado komandas. Jā, tikai tāpēc, ka gribēju tevi ieriept. Nu, okay, bet redz, galvenais bija uzvarēt. Man ir īsmāk kaut kā jāpaņem masājiski stilā šis mikrofons, jo pagājušā reizē es mani nedzirdēju, es slēgu kratījos, tāpēc mēģināšu slēgu līdz mikrofonu cieši klāt. Tehni, tas ir fine. Jā, mēs atvainojamies par audio iepriekšējā epizodē. Es nesaprotu, Tom, cik tu ilgi strādā medijos, nu vairāk kā 10 gadus. Šī bija pirmā reize, iepriekš par es tevi apvainoju vispār. Jā, vienmēr es biju tas, kas sačakarējās un nezināju, ka aizmirs, ka mikrofons ir tur vai nav tur. Nu tagad pēkšņi tu vienkārši, nu nekuriens īšāju un šī tā te visu epizodu. Bet nu okei, okay, labi. Nu jums tāds emocionāls podcasts. Mēs kāvušies neesam, bet... Pagaidām. Uz emocijām balstīs. Nu klausiet par 1. septembri vēl, nu tagad tev arī svētkdiena, ja tas nav viskārtībā. Jā, es tagad šodien sapratu to, jā, un es tagad gaidīšu apsveikums dāvans no draugiem, kolēģiem, viens otru apsveiksim un sevi spēlētēm. Klausiet, viena lieta, kas man tev var obligāti jāpaprās, jo es te vasarā saņēmu vienu video internetā, jā, Facebookā, par to, ka tu esot bijis miera ostā un ka tu esot apēdis lielo to porciju. Tā toči nebija, ka tu lielo porciju apēdi. Vai, tu, vai mani piemāni? Jo mani mēģina visu vasaru sakuļīt, lai es uz tevi aizēju. Lai paliek noslēpums, tas bija spontāns gājiens. Es saprotu, tur atkoku dzīvojies. Tur pat blakus ir mājīs. Tā lieta ir atkal otra vecvecāka. Tā stāsts pa dzimtas rakstiem. Otra vecvecākiem tur bija tā saucamā dāča, vasarnīca. Un tad viņi tur brauca un kopā. Un man māsa vēl joprojām tur tā kā par to nodarbojas. Viņai patīk tur. Man tā vieta īsti nepatika, jo viņa bija šaura, tie 600 kvadrātmetri bija pa šauru. Man atkal patika tā Latgales plašums un tā tālāk. Jā, un jā. Es bezbrosījumos pie māsas un devos pastaigā, jo ļoti mani intriģēja tā vieta. Es braucu garām, jo es atceros, tur padomu laikos bija veikals, tāds necila vieta absolūti. Tur vēl veikals ir tagad. Ir viņš, jā. Bet viņš tur galāb, nē, viņš tur ciet ir. Un tā lielā ēka jaunā, laikam, es saprotu, ir jauna. Jā, un tā ir viesnīca, un es domāju, ka tādā vietā tāda viesnīca tur funkcionē, un es iekšā, un tie ir tāda jautra tā vietējā atmosfēra, vietējais kalorītis kaut kāds. Tas ir labi, jā. Neko asēdēju un uzcienāju vienā liņu. Tu tās trīs karbonātes mēģināji dabūt iekšā? Nē, lai paliek noslēpums. Vajadzēja kaut kā tiešraides challenge'u. Nē, es taču neiešu tagad to, taksim, ņem to nost.
Pirms noslēpumiem. Es nezinu, es saprotu, ka tas ir diezgan nereāli izdarāms. Nu, tehniski mēģinājumi. Man ir plāns arī vīkendā mēģināt. Šinī? Jā, es nezinu. Tur kādu nedēļu divas nav jāēd, un tad var doties. Tad nevar. Niknā badā. Ir par to, ka viņam ir plāns mēģināt. Es visu vasaru jau klausos, ka viņam ir plāns mēģināt, un mēs esam pie 1. septembra. Bet, nu jā, dot arī man šautauts Rāviņam no Mierostas, jo viņš siguldās attiek. Viņš siguldā cierē uz telpām, kas ir baigi tuvu manām mājām. Teiksim tā, tas ir apmēram 20 soļu attālumā, ja pāriet pāri ielē. Un tas ir zigzagājot. Jā. Tie ir 20 soļi zigzagā. Tā kā varbūt man arī, man būs varbūt Mierostas Siguldas karbonādīts. Bet, nu labi, ja jau Ģirds ir atnācis, mums ir jāparunā par Latvijas čempionātu hoķītī, kas tūdaļ pats sākās jau šo sestdienu. Nu, mēs ar to buram. Nu, ne buram, bet nu, mēs, mums Latvijas čempionāts hoķītī, nu, mums tā galvenais duels pēdējos nu, gados, divos ir bijis. Ģirds pret Arti, Zemgala pret Mogo. Jā, cilvēks Rīgas Dinamo ir dīdījuši tur cilvēks. Nu, pats arī jūtaties spēlēs, ir jā īpaši. Nav tā, ka netīšām pirmā spēle ir Zemgala ar Mogo, un es kurš to izdomāju? Man liekas, tas vairāk uzpūstas, protams. Protams, ka tas ir interesantāk spēlēt pret, teiksim, tā profesionāla komanda, profesionāli sagatavot, un tu redzi, tur iestrādes un tā tālāk. Un tu kaut ko mēģini tur to pretī darīt kaut kāds. Nu, tāds challenge ir, bet teikt, ka tas ir dzīve un nav, laikam tas ir nedaudz pārspīlēts, ja, bet nu, savs tajā ir, cita laikam nav šinī līgā, tā, tiksim, tāda, nu, jā, kā teikt, pretestība. Nu, kā, kopā dīdījušies, no, jā? Nevis kopā dīdījušies, bet jā, nu, challenge, teiksim, tā savā starpā, jā. Jebkurā gadījumā pats galvenais, jo es domāju, ka nevienam ne otram nepatīk zaudēt. Nu, tas ir viss, ne, teiksim, nu, tā spēle. Tā pagai, bet lietuviešiem jau var noteikti negribēsies zaudēt, vai ne? Mums lietuviešiem? Vai lietuviešiem mums? Es vienkārši mēģinu arī drusiņu uzburt to stāstu. Mums ir tagad, tas ir tas, par ko es izmēr sen jau runāju, ka vajag Baltijas čempionāta hokeja. Es nezinu, citi cilvēki, ka kaut ir pret to, es esmu par to. Solis vienā virzienā uz to jau ir spērts. Pirms mēs ķeramies klāt varbūt vēl detaļām par atsevišķām komandām, par lietuviešiem. Īso feedback iedod. Ko tu zini par viņiem? Kāds vispār kaut ko zina par viņiem? Es redzēju, ka bija uz presa konferences Daņus Zubrs atnācis, ja to mēs visi zinām, ja to cilvēku mēs zinām, bet viņš nespēlē jau kādu laiku. Dužā. Kas tur spēlē? Kas tur notiek? Tu ir kaut kāds info par to? Nu, grūti teikt. Grūti teikt, Lietuvas izlase. Jā, pagājuši, kad tas bija studenti izlasi šī te Baltijas kausā, tad Igaunijā. Un mēs spēlējām pret Lietuvas izlasi. Mūsu studenti izlasi apspēlē Lietuvas izlasi. Izdarīt secinājums, jā. Kāds sastāvs ir... Tagad tur Ališauskas spēlēja, Armalas arī bija Lietuvas izlasē, vai ne? Armalas nebija, bet Ališauskas bija tur no Šveicis bija puikas, bet ok. Labi. Tad kaut kāds tas līmenis ir tāds, teiksim, mūsu optibeta pieļauja. Es pieļauju, ka tur būs kaut kādi leģionāri. Viņiem, man liekas, vieglāk piesaistīt tā tomēr lielāku valsts. Es domāju, tur, tiksim... Domāju, vieglāk, jo, man liekas, tā atkal no malas, nu, Lietuva baigi ar hokeju neasacējās. Es domāju, ka tur ir vairāk, es nemāk teikt... Tur eiro vairāk ir? Eiro? Eiro tur ir vairāk, eiro, viņiem domā. Es nezinu, kaut ko tur runāja pa budžetēm, neviens tur baigi īsti neatklājās. Bet es domāju, ka tā naudiņa Lietuvā varētu būt vairāk, tiksim, es tā domāju, ka kur. Grūti teikt. Man nav jausmas. Pagājuši, kad mēs spēlējām ar Baltijas kausā pret Haki Punk, man liekas. Jā, Haki Punks ir, jā. Nu jā, mēs viņus samērā, tiksim, jā, apspēlējām viegli. Bet, nezinu, neesmu kompetents absolūti, bet es ceru, ka viņi sastādīs konkurenci, sastādīs labu konkurenci, jo es kā treneris esmu ieinteresēts, lai būtu sīvas spēles. Ņemot vērā arī to, ka viņam šogad ir jaunāka komanda, un lai attīstītos, viņam vajadzīgs sīvas spēles, viņam nav vajadzīgs 20, nu, ar 10 vārdu starpību tās spēles, viņas neko nedod nevienai no otrā komandai, nekādā līmenī, ne bērni, ne pieauguši. Nu, bet tādas spēles gadās un gadās arī visaugstākajā līmenī. Nē, gadās, ja tā ir 1-2 gadā, nu, tas ir ok, bet ja tu regulāri zini, ka tu nāks un sitīs, jā, tad tas ir... Tad ir jāpārdomā, tas ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs. Viens otrs autobusā negribēs kāpt uz Lietuvu braukt. Nē, un cits brauc pēc punktiem, nu, pelnīt savus individuālos punktus, un tā spēle, teiksim, paliek haotiska, teiksim, no trenera viedokļa puses. Tā komanda, kur nāk uz spēle nolemtībā,
ko viņi iegūst pavadu laiku, iesvīst. Vai kā tā. Jā, nu, es ļoti ceru, ka šis čempionāts būs sīvāks. Deviņas komandas. Tā, nu, jā. Es skatos pozitīvi tādā ziņā, ka es ceru, ka lietuvieši būs savākuši tos leģionārus. Jā. Jo pagaidām vismaz es skatos, viņu sastāv tur leģionāru vismaz pagaidām nav, bet nu arī tas droši vien nav vēl īsti līdz galam apstiprināts, iespējams tur kaut kas vēl nāks klāt. Vismaz viņam iepriekšējā sezonā arī kaut kāda ārzemnieka bija, bet kas viena lieta jāsaka par Lietuvu, viņam vismaz finālsērija, kur viņi spēlēja, tur bija cilvēki līdzjutēji, vismaz tā interesi, vismaz kaut kāda ir Lietuvā. Es godīgi teikšu tās neizmantotais resursus ne Lietuvā, ne Igaunijā, kad tomēr viņiem ir ļoti populārs hokejs kā tāds, nu, skatītāju vidū. Mm-hmm. Un kad notiek kaut kādas izlašas spēles vai kaut kāda fināla, arī Kurbats, kur spēlē, Igaunijā tur ir cilvēku resursi, kurš gribētu nākt skatīties, un lai viņam vajag piedāvāt sacensības. Jā. Tas pats Dinamo, kad spēlē draudzības spēles, tur nāk, un būtu Lietuva ar nākuši. Tā kā ir tur pieprasījums pēc hokeja, vienkārši viņiem nav tradīcija. Nu, tieksim, tā, nu. Tad tagad bez mazā, es nezinu, kaut kādā mērā tas ir mūsu hokeja virslīgas rokās iepakot to, lai tā lešiem iepatiktos un nu, lai tas nav tā, ka nu, es nezinu, kā. Lai vēl eiro nāk iekšā. Lai vēl eiro nāk iekšā, jā, bet lai, nu, tas tiešām ir, lai mēs par kaut kādu tādu hokeja turnīru turpinām runāt arī pēc 10 gadiem, nevis pēc 3 gadiem, hop, lešu vairs nav. Jā, nu, tā līdz šim ir bijis, es ceru, ka tā nebūs, bet tas ir visu lešu rokās, ja viņi būs konkurētspējīgi un ja viņi varēs spēlēt finālā. Būtu interesanti, kā viņi spēlētu vai Viļņa finālā lielā halē, un tad varbūt tas arī… Viņam ir tur jauna hala. Tur ir liels hals, jā. Okay. Nu, ja jau tā interesi būtu ap tiem 10 000, gan jau kā Žalgiris pabīdītos, jau uz kādu dienu. Vai ne, Kaspar? Par to es stipri šaubos, bet varbūt. Labi, bet es varbūt fantazēju, bet kāpēc ne, jā. Līdz šim šie eksperimenti beigušies, es ceru, ka tas tā, nu, beigušies ir neko, bet es ceru, ka šitais nav tas variants. Līdz šim bija spēlējis tikai vienu komandu piedalījusies, viņi bija spējīgi novākt vienu konkurētspēju komandu. Es tagad neatceros, mēs viņus apspēlējām, bet nebija tā, ka mēs tur uz vienas slīdes, jā. Pa kuriem laikiem tur runāt? Bija agrāk, kad viņi bija. Elektrēni spēlē. Elektrēni, jā. Tagad Rīga 2000 ar elektrēniem, tur masēja viņus ar otro sastāvu. Nu, ar atsevišķiem skatiem no Baltkrievijas čempionāta. Tur viss sabojā. Nē, es tikai atceros, es dažām tām spēlēm vēl bijis, vēl sīkāks bija skatījies, ka wow. Jā, nu tad, jā. Nu, mēs visu redzēsim. Jā, tā kā laiks visu parādīs, saliks pa vietā. Ko mēs redzēsim no Mogo komandas? Jo nu, sastāvs ir krietni savādāks. Jā, es skatos vienkārši pagājušā sezonas rezultatīvākos spēlētājus, un es viņu šo sezonu neredzu. Kas notika? Jā, nu, tas ir varbūt tas stāsts, tā rezultatīvitāte nevienmēr atspoguļo to faktu pēc fakta. Kāds bija tas pienesums, jo galvenais pienesums jau tomēr ir play-offs. Un kaut kad Artis vien labu frāzi teica, ka tā Latvijas līga jau dalās divās līgās. Ir regulārais ir, un play-offs, ja? Nē, neregulārais, bet ir komandas, kurām tu brauc pāri. Un tur komandas, tu krāji statistiku, jā? Jā, nu, tur, un, tad, un principā jau jārēķina pret Okuts, pret Zemgalu, tur pret Olimpu, un tiksim, tās ir tās spēles, kur tev ir nu, jāvāc tie punkti un jārāda tā klasa, tas, kad tu iemet tam… Tas, kad Daugavpilī tu esi iemets 5 gols, atdevis 3 piespēles. Jā, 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 un tev vidējais rādītājs ir augšā, tas ir savādāk. Bet, jā, viņa viena daļa bija mēsterīgi hokejisti, kur nu, turpina savu karjeru Eiropā, saņemot labāku atlīdzību. Būšu godīgs, maleči nopelnīja, nu, samārā tiksim, labu atlīdzību tajās pašās Vācijās, Anglijās, un kur tik viņi neaizbrauc. Ja, tā kā, nu, maleči. Ja. Ja jaunie hokejisti devās, nu, tiksim, tā, mēģināt pacelties vienu pakāpienu augstāk, jo tomēr mēs atrodamies šitās te Eiropas pašā malā, un bieži vien mūs neredz nedzird, ja. Tad, piemēram, atrodoties Jesenicē vai kaut kur tur Austrijā vai vēl kaut kur, nu, tomēr apkārt tur ir hokeja sabiedrība, kas tevi var nu, ievērot, ja. Tā kā, nu. Tas ir labs virziens uz turieni, ja tev izdodas. Kāpēc nē? Ja tev ir ambīcijas kļūt pa hokejistu, kāpēc nemēģināt, kad tu mēģināsi, ja? Tas ir jādara. Ja tev ir ideja, apmēram, cik maksā, piemēram, nu, tajās līgās, kurien aizbrauc, nezinu, tur
tāpat Jeseņic un tā tālāk. Cik tas cipars ir apmēram tur un cik viņš ir mazāks šeit, ja viņš ir tik kompensējis? Viņš ir apmēram tāds pats, kā tie puikas, kas aizbrauc jaunie, konkrēti Grimbergs un Grimbergs ir šolēlēk. Polts bucinieks, viņa aizbrauc par tādu naudu, kāda arī būtu devojusi šeit. Tas nebūtu galvenais. Polts, protams, Grimbergs, es labprāt gribētu, lai viņi būtu komandā un vēl ilgi, bet jā. Jā, nu tomēr Alpu līga un Jeseņicā spēlē tā tad Polts aizbrauc uz turienu spēlēt. Nu, Alpu līga, tas vismaz ir interesants projekts. Tas diezgan, kā tu teici, labi monitorējams. Es domāju, ka tā noteikti nav stiprāka komanda kā Mogo. Jā. Tas ir pilnīgi viennozīmīgi. Bet nu, tas, ka Jeseņic, tas tagad kopitārs no turienes, tur tēvs kaut kur blakus, tur Slovenijas izlases bāzes praktiski vieta, kur no kurienes aug tie visi hokejisti. Spēlē braukā pa Austriju. Ja, nu, Austrija tie farmklubi augstākajā līgā. Nu, kaut kas tur velkās kopā. Tā kā. Un tā kā, nu, tas ir tāds solis. Es par tiem līgas spēkiem, līgas samēriem vienmēr, nu, kā cilvēki mēģina salīdzināt kaut ko. Mm-hmm. Nu, tu sāki, ka tur tā komanda nav stiprākā Mogo. Ja mēs pasmēs, nezinu, Alpu līgā, tai, nu, kur tu ierindot Alpu līgām Mogo, piemēram? Tev būtu tā, teiksim, iespēja kaut kā sarindot, kur mēs varam redzēt, nezinu, Mogo, kur atrastos, un kur vispār atrodas Latvijas hokeja līga, kur mēs varam līdzīgu pielīdzināt šobrīd to spēku. Jo visi mēģina saprast, tikai grūti jau saprast, nezinu, mums ir mēraugas laikam nav. Es nezinu, ja Lauris Dārziņš tiešām izdomās spēlē Latvijas čempionātā, mēs kaut kādu mēraugu laikam varēsim paskatīties. Bet nē, es vienkārši domāju, pēc kā mēs varam nomērīt Latvijas hokeja līgas spēku, jo arī čempionu hokeja līgā nespēlē, spēlē kontinentālajā kausā viena komanda katru gadu. Bet kas ir tas pareizais, pēc kā mēs varam mērīt kvalitāti? Nu, šeit grūti teikt, man jau liekas, ka gan Zemgala, gan Mogo mēs būtu augšā Alpu līgā viennozīmīgi. Tur. Domāju, bez variantiem. Zemgala, es domāju, būs arī konkurētspējīga arī Somijas otrajā līgā. Es to līgu, teiksim, tā tik šausmīgi nepārvērtējos pieļauju, ka tur arī ir liela atšķirība starp top komandām un apakšējām. Tā kā tur daudz jaunie hokejisti. Viennozīmīgi es nepateikšu. Ja? Nu, es domāju, ka mēs varētu konkurēt mierīgi ar tādām Polijas komandām. Pilnīgi viennozīmīgi. Paplašinātā Baltijas līga jātais ar Polijas līgu kopā? Viņa agrāk. Viņa var, viņa tur bija kaut kāda austrumos līgā. Nu, bez Polijas forša, tur bāņi tagad uzbūtas kārtībā. Es jau nesaku, ka nav forša, bet... Nē, nu, es saprotu, Polijas problēma tāda, bet tajā kontekstā ar Baltijas līga ir tāda, ka tie visi klubi atrodas tur prom pie Slovākijas. Nu, viņi lejās Tatriem, jā. Slovākija, Čehija, un tad toreiz Baltijas līgā piedalījās Gdaņska, jā. Un Toruņa bija. Nu, Toruņa laikam ir kaut kādās Polijas vidienē, Gdaņas ir tur taisa Kariņa. Jūriņa, jā. Tā kā, nu, kaut kur tur šinī pusē, bet es arī neatceros konkrēti, cik konkrēti spējīgs viņš toreiz bija attiecībā pret Rīga 2000 un Ogra un kas tur bija tajā laikā. Tas bija labs čempionāts, jā. Nu, no kur arī patiešām brauc uz pasaules čempionātu. Latvijas čempionāts, no kura brauc uz pasaules čempionātu hokejisti. Jā, tāds bija. Kā tev liekas tagad par vietējo čempionātu? Būs lielāka interese kā pēdējos 2-3 gadus, kad tu tur esi bijis, ņemot vērā, ka nu, ir būs tas vakums radies arī līdz ar Dincīšu nāsamību? Tādā ziņā. Jā, nu, okay, skatītājiem kaut kur ir jānāk uz play-off, viņi tāpat nāk. Nu, play-offā, jā. Tur arī mēs ar Tomu bijām. Mēs runājam visu laiku pa vienu. Ja būs asas cīnes, viņas nāks ar regulārā čempionātā. Tā arī bija agrāk Rīga 2000 laikos, jā, bija skatītāji. Un Jelgavā, es domāju, ka nāks, jo tagad bija Covid, jā. Tādas problēmas. Es domāju, ka nāks. Nu, es domāju, tie lokālai jau, nu, īpaši jau arī ties Jelgavā, labi, es neesmu redzējis spēli no Daugavpils, nezinu, vai tur vietējā nāks skatīties hoķīti, bet man liekas, ka labi, zāles jau piepildīsies. Grūti nomērīt. Nu, protams, kaut tagad bija nenormāli, nevarēja nomērīt. Es domāju, ka zāles piepildīsies, bet es domāju, vai būs kāds, kas, nu, ir... 100 km attālumā no tās vietas, kur notiek spēle, viņš, pagaidu šodien spēle vajadzētu sameklēt, kur paskatīties. Es domāju, vai tāda interese bija jauks. Grūti teikt. Nu, vienā rāvienā tas nekad nenotiks. Jārada kopēja ažitāču, klubiem jāstrādā atsevišķi, gan līgai jāstrādā, lai popularizētu to pasākumu, kādiem šoviem jābūt un tā tālāk. Ja? Tādā veidā tas var attīstīties. Tu prasi arī pa sportisko līmeni vai tikai pa... Nē, es domāju, tīri par... Šovs. Šovs ir šovs vajadzīgs. Jā.
Ir vajadzīgs šovs, ir sīvs cīņas vienmēr vajadzīgs. Ir vajadzīga kaut kāda nu, intriga. Nu, mēs esam tik maza valsts. Principā tam bija jānotiek, kā es redzu, ir kaut kam jā, Vācijā spēlēt mazajās līgās. Tur ir pats tavīgi derbija. Tur derbijas, derbijas, derbijas. Un, un teiksim, tur ciems pilsēta pret, ciems pret pilsētu. Nu, teiksim, tā, jā, reģionā vai ne? Jā, nu, lielos tā, asist vajag. Jā, vai ko, jā. Tu tur izspēlējies, kur tev tur bija Lanskūta, Fisena, kas tev vēl bija, Timmersdorfer un kas jā. Tik vēl ne. Tur, tur bija visur derbi. Jo tur jau, paskatoties arī visas Eiropas līgas ar to pašu, ka tu, nezinu, vienalga Itālijas komandas, tur nāk 2000, 2500 spēlēm. Jā, nu, saprot, tur tā bija atmosfēra. Atmosfēra bija pieeja vienkāršāka. Es domāju, ka mūsu valstī ir diezgan daudz sarežģījumi. Tur nedrīkst to, nedrīkst to, nedrīkst to. Tur, laikam, visu var. Jā. Nu, tā pa lielam. Nāc atpūties, baud to hokeju, tur dzer to aliņu vai ko viņam stāv vietas pārsvarā. Viņiem, nu, tiksim, viņiem maz vajag, lai mums vajag, varbūt, komforta zonu. Mums sporta analītiķi, jā. Mums nāk jā, cilvēki līmeni vērtēt. Jā. nu, tā jā. Sanāk. Mūsu līdz... Nē, es negribu nekādu jāk aizvainot, bet vienkārši man liekas, ka mūsu baigi tādi ļoti kritiski līdzutēji Latvijā, ne? Nav tāds sajūta radusies caur laikiem? Nu, krūt teikt. Viņam alu nevajag, viņam vajag labu kvalitāti. Hokeja, jā? Hokeja, izpārēt. Nē, nu, labi, okei. Okay. Izcilā gadījumā okay, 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 alus. Okay, okay. Nu, nē, nu... Katram varbūt var viedoklis pa kādām spēles epizodēm, bet, zini, man es jau pedagogu. Ne, tu pedagogs ir droši. Es laišu to garausim, es saprotu, es nevaru diskutēt tik gudri cilvēku. Es nevaru apstrīdēt viņu viedokli. Jā, un, un, un tā tas ir. Nu, jā, ir taisnība tev, ka cilvēks, tiksim, ārzemēs, jā, tiek ievilkts to, ka viņš nāk pēc emocijām. Nu, viņš izlādēties pēc darba. Es mūsē vinnēju. Labi, viss, tur turpinām balīt. Ar čomiem atnāk uz spēli, alus, brotvursts vai ne, un viss kārtība. Jā, nu es saku, bet mogo spēlēs tas ir piemērs, es ievēroju kaut kā. Nu, kā izskatās tās tribīnas cilvēki, kas atnāk, vai viņiem tas viss piedāvājums ir, piemēram? Nē, nu, dotā brīdī es saku, bija Covid, un es, es vispār, nu, es Covid laikā strādāju praktiski. Tagad tas play-off bija tauts, jā. Bet tā... Bet tā, es nezinu, bija Olimpa, mēs spēlējām, bija pilns, gan tur, gan tur. Jā, nu, tagad mēs spēlēsim ar Zemgalē, es domāju, ka būs pilns. Tur lēts maizītes. Mēs bijām vienkārši viena spēle, tur bija jā. Ļoti lēts maizītes. Pasta. Es domāju, ka būs pilns. Ir vajadzīgi tā uguntiņa, nezinu, tas nedaudz tāda derbijas, naidas neliels. Viens otru čeliņu, tu saka ārtas pret dirti, nu, labi, okei. Okay, jums vajag kaut ko noorganizē pirmajā spēlē, jūs tur pūdeles viens otram mētat vai kaut ko tādu, lai cilvēkiem ir, reku, piemēram, mēdī, mēs ņemam video vai neskatāmies, kā Ankipāns tur izmet pūdeli laukumā, pasaka, šitas viss nekam nedar, un, nu, kaut ko tādu, ko mēs jābūt naturāli. Spēles, bet mēs taču jau darām to naturāli, ja tas tā notiek. mēs jau neesam arī klaunu, kur uztaisies uzvedumu. Nē, nu, zin kā, kaut ko tādu odziņu vajag piešpacīt klāt, zin kā, pēc spēles. Es vienkārši arī domāju par to, kā uzlabot to cilvēku interesi palielināt, vai ne? Protams, mākslīgi tas ir viens, bet otrs, ka vienkārši tev vajag parādīt, uz ko vajag koncentrēties un skatīties. Ko tu esi redzējis, ka tev liekas, ko mediju pusē nu, nav pamanījis vai palaidus garām, piemēram, nu, atspoguļojot spēles? Jā, jā, piemēram, jā, jo... Nu kā, es esmu vienmēr uzskatījis tā, ka visi sporta veidi ir interesanti, vienkārši jāzina, kur skatīties un uz ko koncentrēties. Vienkārši, kas varbūt palies ganā? Mēdī, mums arī, mums ir samērā kūtra, varētu pat teikt, jā, jo mums jau neviens nenāk un neviens nejautā, neviens preses konferences, teiksim tāds, nu labi, var izveidot klubs preses konferences, bet viņā jau sēž un neuzdod jautājumus. Jā. Klasika. Jā, nu, tad jā. Es atvainojos, kāda komunikācija viss gaida, kad kaut ko pateiks un kļūdīsies kādā vārdā. Jā. Es tā saku, vienmēr to pudelu var aizmest. Bet jā, jā, bet nu, tā, tas arī nākiet, runājiet, filmējiet, dariet, meklējiet. Nu, tas spēlētājs jūtās tāds, sākās komunicējās, saka domāt, ko tu runā un kas notiek, varbūt... Nedaudz iedurt pretiniekam, nedaudz, zin kā, nu, tu mums iedod sarakstu ar tiem cilvēkiem Latvijas čempionātā, no kuri nedomā, ko runā, tas būs vēl garšīgāk. Zin kā, tu nointervē, vai neesmu izdod iekšā. Latvijas čempioni, viņi ir daudzas pieļauvā, bet, nu, augstākā līmenī jau... Es atmiros vēl no LNT laikiem, kad es sāku strādāt Jānis Traubergs vienās sporta ziņās, nu, stāstot par spēles, prizma spēlē ar kaut ko, es neatceros pretinieks, un, nu, prizma nosauc par pastarīšiem. Nu, tā kā, par pastarīšiem un miļuns pēc tam viņam rakstīja, ka, nu, ka tā nedrīkst.
Bet viņi bija nevar... pēdējā komanda konkrēti tādā atstatumā. Nu, teoretiski jā, bet nu, viņi ir pastarīši. Ērikam nepatīk. Ērikam nepatīk. Ērikam nepatīk. Viss jādara, lai viņi nebūtu pastarīši. Jā. Viņiem ir laba hāla arī īstenībā. Otru fināls bija Olimpijas spēlē pret Zemgala finālā, un Volvo bija pilns. Forši atmosfēra bija. Prizma var to izdarīt. Tur arī to var izdarīt. Latvijas čempionāts. Klasis, kā tu skaties uz to, ka Zemgala spēlē Mestis līgā? Kā tu raugies no Latvijas čempionāta viedokļa, no Latvijas hokeja vēl varbūt uz divas daļas saliec? Plus, mīnus, labi, slikti? Vai grūti? Grūti teikt. Tas ir tiešām 20 tāds pasākums. Jau jaunieču šaļu spēlē. Pilnīgi noteikti bez leģionāriem. Nu, es saprotu, ka tur viņi arī nav, jā. Nu, vismaz pagadām ir nav nu, nekā, jā. Kaut kas tāds, jā, nu, tad varētu būt viennozīmīgi, ka neviens jau nezinu, tas ir eksperiments šī brīdī, jā. Tiksim, un kas tur ir riski? Kas varbūt tas, ka pēc tam atstās un pats... No sportiskā viedokļa nekāda riska jau nav. Jaunajiem ir laba praksa, mēs testēsim to līgu, viņi testēs mūs. Jā. Mēs atbildes uzzināsim sezonas gaitā. Nu, man, ko es teicu, man priekšnojauts ir tāds, tur būs pāris spēcīgi klubi, spēcīgāki, un es domāju, ka Zemgala tur konkurēs, kaut vai ar, teiksim, to spēles struktūru, es, teiksim, domāju, ka viņi saspēlētāk. Tā kā, nu, tā ir laba lieta, teiksim, iegūt spēļu praksi jaunajiem hokejistiem pārējais posms uz pieaugušo hokeju. Ja, teiksim, to, ko mēs darām ar tagad Mogo, kad mēs gribam dot iespēju tiem jaunajiem spēļu praksi. Un, tas solis ir smags pāriet no jauniešu hokeja uz pieaugušo. Latvijas hokejam ideālais variants būtu tāds, ka Zemgale visu noslāna Mestis līgā un Latvijas čempionātā viņi tur knapi trīniekā tiek. Ja? Tad mēs parādām, ka Latvijas čempija visi baigi krūti un mums nav jāstās uz Somiem. Nu, tur ir jāskatās, tur zini vienmēr šitie varianti, ka tur tāpatās viņiem jāizvērtē, kur viņi grib, uz diviem krāsliem nevar nosēdēt. Tā tas nav iespējams. Viņiem sastāvs ir tas, viņi paplašinātu sastāvs? Nezinu, tas nav jautājums man. Es nezinu, vienkārši, kad 15. decembrī ir deadlines un viņiem ir jāsaprot, kurā komandā, kurš spēlēs, tad viņiem jāpārsvara svaru kausu. Un es domāju, ka tāda gājiena kā pagājušajā gadā nebūs, lai ar tas karš ietekmē to visu. Un kad tur beigās viņiem ir 160 hokejisti, nu, tur tas viņš pat rakta nevar konkurēt vienkārši. Tā kā es domāju, ka viņiem pašiem jāizvērtē, tas viss ļoti labi, ka viņi to dara, lai koncentrējās varbūt sākumā vispār šogad Somijai maksimāli. Mm-hmm. Latvijas čempionāts. Nu tad, viss mainīs, mēs nezinām, kas būs tur. Covids, ne Covids. Galvenais, lai halles strādā arī. Somi pateiks, pēc tam negribam braukt vienā brīdī. Es ceru, ka tā nebūs. Ja. Jo, nu, ir Latvijā arī specifika, hālēm, nu, kaut vai tas, kad stikli ir zemāki mums, nu, sānos, mm-hmm. ja tur metot arī pārā, tur sportiem jābūt augstiem, jādiep kurā, nu, protams, mm-hmm. ir bieži vien mūsu hālēs īsi stikli, nu, kaut kādas tāds lietas. Laukuma izmēri mums ir ļoti dažādi, ja, Somijā, tomēr es, ka neesmu bijis Mestisās, bet viņiem ir tie Somi izmēri. 28 metri plati, nu, kaut ko tu miksē, jā. Zemgalē arī ļoti specifisks apcita laukums, viņš ir diezgan maz sāc. Viņš ir maz kvadrātiņš, jā? Nu, jā, bet uz to pusi, jā. Mums smagoja, piemēram, lielais 60-30, tas kā nu, pamatā bija agrāk olimpiskais saucamais. Tā kā, nu, ir visādas nianses, bet es teiktu tā, ka tas ir ļoti pozitīvi, un ja viņi, varbūt tas ir solis uz SM līgu, mēs nezinām. Ok, bet tu iepriekš runāji par derbijiem, ka ja vajadzīgi ir derbija. Es vienkārši tagad skatos Latvijas hokeja virslīgas karti. Mums ir sešas komandas no Latvijas, četras ir Rīgā, tad ir Zemgala un ir Dinaburga. Mums nav ne Liepājas, Ventspils nav arī, nu, kad ir bijis vispār Valmieras un tā tālāk. Šādas lokācijas mums nav, šie derbijas paliek. Bet, ok, ar ko Mogo ir derbijas? Ir kaut kāds derbijas par Mogo? Kā tu esmu skaties, vai nu Džekiem, vai tev pašam, vai vadībai, kad liekas, šitas ir tās mači, kas kādam viņš ir baigi svarīgs. Mums šausmīgi vai kaut kāda SMS kredīta virslīgā. Tad tas būtu. Nu, tad mēs tad to varētu pasniegt kā derbi. Pēc komandu nosaukumiem. Kaut ko uz to pusi? Nu, es ne, tā tikai ideja. Tā tikai ideja. Nē, nu, tā ir sīvs cīnas asas ir ļoti...
Olimpadē, tad esam ar tagadējo Dinamo. Jā, jā Rīgas ar, Dinamo ir jā, uz derbijs tur. Nē, nu tas tāds, šo viņi savā starpā vienu daļu konkurē un tā, teiksim, nu, tā, tāds. Nu, ar Jelgavu mums ir savas attiecības, jā. Aha. Pagājuši gadu mēs, teiksim, nekam vienādi beidzām, jā. Nu jā, agrāk tas bija nedaudz plašāk, bija tā Liepāja. Nu, Liepāja, nu, kā bez Liepājas? Jā, jā, nu, žāli, ļoti žāli tās komandas nav, ļoti žāli, tik tiešām. Bija agrāk tā Liepāja. Es atceros, ka tos Rīga 2000 laikos mēs tur bijām kādu izlases spēlē. Tad viņiem ļoti principāli bija mūsu apspēlēt. Un tad tur bija sīvas cīnas un deva kaulā un tā un šitā. Es nezinu, kāpēc, man šausmīgi ogras pietrūks Latvijas hokejā. tā arī bija specifiska komanda, jā. Tā kā, nu, jā, ogra bija. Kurbas gal galā, man liekas, kurbats ir savā bija, veidā. Tomēr kurbats viņu bija, jā, derbijs, bija. Tas, cik ļoti viņi iegāja visu savu sistēmu hāli, visu iekšo, tas, ka viņi tagad nav, liekas arī sviest šobrīd. Ļoti žāli, jā, Kurbats Liepāja noteikti piedotu. Visu klāt, jo Kurbats daudz PR un marketingu rūpējās, bet pa tagad vēl joprojām. Ja? Nu, viņiem pasiet, cik cilvēki nāca uz Igaunijas čempu Latvijā. Jā. Latvijā uz Igaunijas čempu. Liepāja, nu, jā, es domāju, ka viņi nerealizē, viņam nebija tik stiprs PR skonga, un es domāju, ka tik mazā pilsētā viņi varēja uztaisīt kaut kādā žotāžu tām spēlēm pagājuši, bet uz Baltijas kausa kaut kas tur bija atnācis. Bet, nu, play-offā es neredzēju tās Pēles ar Jelgavu nemanījāt, bija skatītāji. Fomins bija, zinu. Liepājniek, jā? Nē, bija Liepājniek, bija Liepājniek, bija Liepājniek. Tad jau tomēr bija. Tā kā, nu, principā, tas pats atnāks. Es saprotu, derbijs viņš jau izveidojās arī no kaut kādas, kā tu saki, pēkšņi. Udeli jāmetri, jā, es jau saku. Un kaut kas kaut ko, un kāds grib pats spēlēties par kaut ko, un... Nu, tāds, fiksim, play-offā pagājušas mums ar Olimitāru bija. Tur bija uz brīžiem likās, ka dzīvība nav. Man liekas, ka viņš sasitīsies divi vilcienu uz slietiem. Bet, nu, tā. Pagad, tāds nāk, ka šī gada derbijs, tam jābūt ar Dinamo, jā, Mogo Dinamo. Nē, nu taču... tā principā, tas būs principā, kurā gadījumā Jelgava, Dinamo, mēs būsim tie galvenie, es domāju, kur ir cīnīsies par to, augšējo vietu. Pa medaļām, ja vien leiši neatvadīs leģionāri. Tur Latvijas čempionātā jau, man liekas, jebkurā čempionātā, ar NHL, nu, ir pirmā vieta un pārējais jau. Ā, ir uzvarētājs un ir zaudētāji. Ir uzvarētājs un ir zaudētāji. Jā. Okay. Bet tā nav. Nu ir. Mēs jau cik gadus čempioniem gājām, Colorado Avalanche visu kārtībām prognozējām. Ilgus gadus. Es tādā tikko... Jā, sorry, ja trešo vietu ieņem Daugavpili, viņi būtu uzvarētāji. Ā, ah, okay. Pareizi, nu tā, bet šiem trim komandām ir vai nu pirmā, vai nu... No. Šitā, nu, pie Latvijas basketbola dzīvē LBL, nu tā vienu brīdi diezgan uzskatām virmoja tādas runas, nu vai vispār tās bronzas sērijas ir nepieciešamas, vaik vai nevajag, un tad, nu tas bija parasti tur, nu, Jūrmala, Ogra vai Valmiera, nu tas bija, nu, kad tam nostīt mazākām pašvaldībām, kas nav Rīga, un tu zināji, ka finālā būs Vefiņš ar Ventspili, kad, nu, ka vajag arī par ko cīnīties. Nu, ja tu zini, ka tu to pašu plauktiņu augšējo galu nevar aizsniegt, ka, lai tu var aiziet pie domas priekšsēdā. Lucky losers! Rekur ir medāls, ir kals. Es taču tev sezonas sākumā teicu, ka būs. Kaimiņas piemānījām. Kaimiņas piemānījām. Jā, nu tā ir, kāpēc nē, nu, kāpēc tā nebūtu. Ja ir fināls, ir spēle pa trešo vietu, pieņemsim, nosacīt viens no mums trījiem, ja spēlē pa trešo vietu. Un ar viņiem kožās nosacīti HS Rīga. Nu, viņiem tas būtu baigi prestiži, vai ne? Un tad tādai komandai, kā tur Dinamo mēs vai Zemgale būtu stipri jāiespringst, lai aizstāvētu to bronzu, taču būtu kauns, ne? Bet tad tu būtu lūzers jau, es ne tikai. Es tev tagad biju U20 čempionāts un ar Oļegu mēs komentējām spēles. Kādzēm Oļegs ir HS Rīga treneris. Es vienmēr nāc, saku, Latvijas virslīgā tur vajag, zin kā, kaut kā bišķiņ piešpricīt. Zin kā, es baigi iededzies par to Latvijas čempu šogad. Un es jau saku, vajag tirgot vai ne, tur vai ne, ālus cīsiņu, visu, lai notiek tribīnēs, un tā viņš smaida, saka, jā, tu zini, ka mēs esam skola, mēs to es ticamāk nedrīkstam darīt tribīnēs. Tur arī savu specifiku, bet tas ir tas tās, ko es tev saku, ka pie mums ir diezgan viss tā nedrīkst, nedrīkst, jā. Kaut kur ir jābūt drīkst.
Man liekas, nu, rīpas konkursu uzmet kaut ko uz ledus vai ne, tuvāk centram dabū kreklu vai nezinu, vimpeli, nu vienalga, nu kaut kāds izklaidīs. Ja, varbūt mums pietrūkst šādu tipu cilvēku vispār, tādi marketinga speciālisti, kas kaut kādi gatavi to spridzināt. Jā, es vienkārši šitamies, es aizvedu bērnus uz spēli, nu, viņi mazi vai ne, iedod viņam katram rīpu, nu, cik tur Eiropa viņa samaksās, viņš uzmetīs, viņš būs laimīgs, viņš ar kaut ko uz ledus uzmest virs. Zinu, vien brīdi mēs strādāju pie Laviņa pēc Dinamo ar Jahlu, nu, tā kā tur jaunie puikas bija. Tur interesanti, Martins bija. Un, nu, tā, un man saka, klasīties, nu, ko jūs te ņematies? Es saku, uztaisiet, uzveicināt klases biedru kaut kādu, lai pēc interviju paņem no jums. Mm-hmm. Nu, kaut kāds šovs. Kaut vai tā ieliekiet savos tiktokos vai kur jūs Instagramās zinu kādu, un tad tas jau kaut kur spridzina. Sapcīt, tā bija interesanta lieta. Mēs toreiz sezonu sākām ar divām spēlēm back to back, kā saka, Vilki pret HS Rīgu Jahlā, un tad viena spēle bija HS Rīgā, un tur bija tas tukšāks stadions, un tas bija tieši kaut kāds starposums tajā Covidā. Un tad Mārupas hala bija pilna. Jahlā. Nākošā diena. Nu, TikToks nostrādāja? Nebija TikToks, bija spēle, redzi. Tomēr vienu dienu, otru dienu atkal, tur, cien, tā, mēs vinējām abas divas spēles, tad respektīvi viņi laikam gribēja, es nezinu, tad bija tā aura hokeja tajā dienā. Tajā otrajā dienā bija hokeja aura. Viņi radās vienā dienā. Var izdarīt vienā dienā, tas nozīmē. Rekordu tev vienu no atbildēm. Divas spēles, viens sestdienas svētdienu. Mm-hmm. Lai uz karstā moglēm. Bet bēc, tu tā kā, tev būtu jāspēlē sestdienā ar Zemgalu un svētdienā ar Zemgalu. Tu kā treneris gribētu to? Vai tev būtu vienalga? Nu, kad ir kalendārs, ja visiem jā, kaut kā tā ir, tad spēlē. Jā. Es domāju, ka varētu arī mēģināt. Nu, tā kā NHL viņi jau tur baigi nedomā, ne? Vienu dienu ar vienu, vienu dienu ar otriem. Un zinu, varbūt tās ir vajadzīgs spēlēt 12 ar Zemgalu un 3 ar Daugavpili. Nu, Nu, viņi tur pielāgo to kalendāru, viņiem viena spēle ir tur tālo galu kaut kādu derbiju sešu. Mums vienbrīd KHL ar tā bija, nu, ka tur bija tās dubultās kaut kādas spēles ar dažādiem pretiniekiem. Nu, zin, tam ēja cauri, tik un tā kaut kā, mums bija pat veiksmīgāks. Otrā dienā tad nedomā atnāca un spēlē pret jaunu pretinieku un tā kaut kā. Iemanējies par KHL, tad paprasīšu, kā tev liekas? Kam ir lielākais sitiens, ka mēs vairs tur neesam? Vai tas arī hokejam kaut kādā mērā tur var atrast, ka tas ir labi? Labi kas? Nu, ka labi, ka mēs tur neesam. Ka varbūt vajadzēja kaut kādu restartu, ka varbūt vajag pilnīgi citu virzēnu? Nu, tie viens jautājums. Es tagad bērnu hokejā, pret cik man daudz spēlējām. Mēs tikko runājām, ka sīvs spēles attīsta spēlētā. Un augsts līmenis. Un tad ir tāds vienmēr pretjautājums. Mēs varam tur domāt par politiku un tā tālāk. Jā, un vai šīs sacensības bija augsta līmeņa? Un tad jums jāatbild. Vai KHL bija augsta līmeņa sacensības? Jā. Protams, ka bija augsta līmeņa sacensības, bet tur arī bija atšķirības starp top klasi un lejas klasi. Diezgan konkrēts un īpaši ar atsevišķām komandām. Es domāju par top klasi, nē, es tikšu lejas klasi. Nē, nu bez šaubām, ka tas ir jebkurā līgā, bet nebija. Ja tu dabū pa pēcpusi 0,5, ko tur iemācīties? Tu var iemācīties, tas ir vērtīgi tur atrasties. Jā, nu mēs tikko runājam par 10-15, loģiski tajās spēlēs 0,5, nu tev ir jāmāk sagramot vēl, jā, teiksim, to vēl var pārvarēt. 0,10 tas jau nav. Ok. 0,7 vēl ir arī. Nu, tik bieži, es domāju, tie lielie zāģi nebija. Nu, jā, tās bija spēles ar kaut kādām tām top komandām, nu, tā prakse, kuru mēs tagad meklējam Somijā. Čempionu hokeja līga, labi, tas ir atsevišķi īsts turnīrs salīdzinoši, bet Latvijai būtu jāmēģina to tikt. Mēs taču varētu sarunāt tur vietu, man liekas. Es nezinu par sarunāšanu, bez šaubām. Tas ir diskusija jautājums, tikai pasatos, kas tur spēlē, man liekas, nu vār taču sarunāt. Es nezinu, kā nokļūst Čempionu līgā, bet tas būtu pilnīgi noteikti interesants projekts. Ok. Pilnīgi noteikti. Pats sekolīs čempionu hokeja līgai? Nu, ne īsti, tikai viena iemesla dēļ, ka nu, tāpat tur dominē to līga komandas, kuras... Somi, Zviedri, Šveici. Jā, tāpat tā groja vēl, tur paņem to kausu, jā. Sākums nav tik interesanti. Ar kurām Eiropas hokeja līgām tu vairāk pasako līdzi, kas tev liekas? Tu var savu topiņu uztaisīt, kas tev interesē un to spēku samēru pateikt. Kas ir tās top līgas Eiropā?
top līgas. Jā, tad es ļoti ceru, ka pateiks vienu atbildi. Ļoti ceru. Bet es zinu, ko gaidis tieši jā. Domāju. Pateiks vai nepateiks? Visi citi ir pateikuši. Labs piedienu uzlikt cilvēku. Jā, nu kā, nu top KHL komandas viennozīmīgi stiprāks par visām pārējām Eiropas komandām. KHLs ir stiprāks joprojām? Es zinu, es neesmu sekojis tagad jā. Vairāk. Pagājušajā gadā ļoti minimāli. Un šogad nu, tas brauc projām tā cilvēki. Es domāju, ka kur teikt, viņi tagad tur nekur nepiedalās. Jā. Nu, jā. Nu, ja tas teikt, man prasīja 2 gadu atpakaļ, kad es tiešām nu, skautoju un nodarbojos to un skatījos spēles un spēlētājs visās iespējamās līgās. Nu, tad viennozīmīgi bija tās kā HL komandas stiprākās, jebkurā gadījumā stiprākas. Jā. Tad nu, nākošā ir pēc tempa, tur jautājumu nav tā Zviedrija. Nu, tad ir jāskatās Somi un Šveici varētu būt pēc tam. Špēc spēlē diezgan tad brīvu tādu hokeju, nu, tiksim, tāds. Man liekas, viņi tur bez lielas domāšanas. Jā, nu, tāpēc arī, tiksim, viņi tādā free flowā un viņi tādā, tiksim, tādā, es domāju, ļoti lielā tādā brīvdomātāja tādā hokejā, bet nu viņi ļoti skiloti. Ja viņiem tur kā HL šitie top ārzemnieki tagad pārbraukuši vairāk tieši uz Šveici. Labi, tur maksā. Jā, maksā ļoti labi, jā. Jā. Tā līga, nu, tad varētu būt Vācija, kaut kur ar Čehiju tur kopā, plus mīnus. Nu, tā, lielais piecinieks uzreiz pēc KHL sanāk. Labi, pastīsies, kas tur tajā KHL šos. Jā. Nu, grūti teikt. Nu, es saku, Zviedru komandas noteikti ir stipras ļoti Frolunda un šitie visi, kas tur Ferjestāde. Mana mīļākā komanda bija izlaicis no galvas. Šitais treners Bergunds, kur Ločmels un šitie visi. Lulē. Tie traki nesās pa laukumu. Tur non-stopā, tur, man liekas, kājas neslēdz ārā visu gadu, viņas pat gultā skriens. Toms droši vien, tu gaidīji Čehiju, vai ne? Liekas, ka tu esi sajūsmā par Čehijas līgu. Latvijas hokeja aizsardzība šobrīd ir Čehijā. Visi mūsu aizsargi tur. Man liekas, ka visi Latvijas līdz aizsardzība tagad spēlē Čehijas līgā. Nē, nu Čehijam ir ļoti specifisks arī hokejas. Viņi arī spēlē, tiksim, tad ļoti atraisīti hokeja. Tad viss noslēgtākais, viss sistēmas hokejas, viss tāds, nu, tāds noslēgts ir. Tas ir tas HL hokejs, kur visi tur tagad spēlē tur pēc sistēmas, pēc noteiktām līnijām. Tā bet, zin kā, bet tajā ziņā uzreiz arī mēs pagājušo sezonu sākām sezonas beigās translēt Šveices līgu, piemēram, un man, piemēram, bija pati, nu es Eiropas līgas šādā kaut ko biju uzslēdzis paskatījies, bet tā, ka mēs riktīgi ķērāmies klāt Šveicei, nu viņi tur taisa šovu, viņi tur pa to laukumu desotās spēles, labi, jā. Tas, ka līdzjutē, tas arī viens. Jā. Kaut kādā mērā tās spēles bija rezultatīvāks, viņš bija interesantāks, kā HL uz tā fona izskatījās garlaicīgs. Robustāk, jā. Tu ņem vērā vēl vienu lietu, Šveicē ļoti liela hokeja laukuma, jā, tad respektīvi jā. Viņi ieskrienās, mazākā kļūda, ir baigie robi, viņi jau skrien un... NHL ar viņi ir visi šauri, visi tiek tur tā kā pārtverts un tādi viņi tādi mazāk kustīgi, vairāk pārējais Šveicē, viņi vairāk ieskarienās, tā kā nedaudz bendīs izskatās brīžiem, nu, ja tu tā vizuāli atceries, jā. Tad tā kā, nu, tur to lielai laukums tomēr viņš baigi atšķirīgs. Tev lielai laukumi labāk vai mazie? Pašam personīgi? Mazie. Mazie pašam jā, labāk? Jā, mazāk jākustos. Jautājumā. nu, labi, mazā laukumā jābūt labākam slidotājam, labākam pārējām, tehniskākam slidotājam. Lielā laukumā tev jābūt apjomīgākam, fiziski varbūt izturīgākam, mazā laukumā tam jābūt tehniskākam slidotājam un eksplozīvākam. Nu, tā kā, nu, tur ir atšķirības nedaudz, bet, jā, tie laukumi uzreiz dod citu Šveicē, citu aizbrauc uz Davos, liekas, ka tu esi futbola laukumā, zini, iznāc. Pārmest nevar, zini, pār laukumu. Nu, tā tā ir, diemžēl, NHL arī daudz komandas apskaties, cik brīva bija Florida, vienkārši viņi spēlē, vienkārši likās, ka viņiem ir iemetuši ripu, vai ne, un dariet čaļu jūs mākat, vai ne, un beigās tas viss atūrās par sienu, jā. Jā, tur, kas viņiem es neatceros, nolika padeni, bet... Tampa bija viņiem nolika. Nu, Tampa, jā. Florida? Tampa, jā. Nu, Tampa arī ļoti uzbrukoša komanda, bet kā viņi spēlē? Mazākais kas viņu ārā, viņu mazākais kas ārā, mazākais tas flipsboards. Tampa šogad spēlē, liekas baigi savādāk, kā pirms, nu, 3 gadiem tagad sanāk, viņi paņēma pirmo. Nu, grūti teikt, viņiem tomēr pretī nāca, nu, čempionu mašīnu pretī. Ja viņi nebūtu šogad vinējuši, man liekas, tā komanda izkrist uz... AHL. Viņi, man liekas, beigtu. Emocionāli, pabeiguši.
sezona. Jā, nu es vēlējos tev pajautāt, ieminējies, nu, kad Dinamo bija ģenerāla menedžers, tad nu tev vairāk sanāca, sakot vienkārši līdzīgi. Nu, ne vairāk mēs bijām, zini, ka mēs mašu štats esam, ja tur ir skauti kaut nu, kādu, vēl kaut kāds, mēs baš skatījām, pētījām to un darījām un tā tālāk. Tur nebija tikai divi amati, treners un ģenerāla menedžers, tur bija uzreiz. Tur bija skauta asistents viņš bija, un arī datorgrafiks. Es iestāstīju visus treners, mēs skatījāmies, pētījām. Kā tagad ir, piemēram, ar Mogo? Nu, kaut kā, tu gribi jaunas spēlētājas. Tu zini, man džekiet prom, man vajag jaunas. Tu, principā, skatījies tikai, ko tu, kur Latvijā, kur kāds jaunos tu var paņemt, vai kaut kādā brīdī tu iedomājies. Varbūt jāpaskatās aiz valsts robežām, kur ir kāds, ko mēs varam pacelt. Mēs par to vispār neīsti apspiežam do tā brīdī. Nu, arī pagājušajā gadā mēs to nedomājam par ārzemniekiem, tagad nē. Nu, varbūt vēlāk, es nezinu, varbūt sezonas gaitā. Bet tas ir tāds, nu, jūs to paši izdomājuši? Jā. Un tā, es saku, tā doma ir tāda, ka nu, mums ir ļoti labs balans tagad starp paciem un jaunajiem. Tā paskatās, mēs esam pielikuši pirkstu, mēs negribam sev tur tagad glaudīt plecus, teikt, mēs esam pielikuši pirkstu pie diezgan labiem hokejistiem. Ja? Tā kā, nu, pēdējos divos gados pie mums spēlēs Krastenbergs. Ja, nu, tomēr arī kaut kādu vērtību tev viņu izlasē. Mazais Laviņš, mēs viņu izcēlām ārā no Vilkiem. Kas vēl? Ločmalīts tas pats. Jā, 16 jā. Gados Covid bija, piepalīdzējām viņam, nu, teksim, spēlēja finālā, daudz spēlēja, mazākumā gāja. Tā kā, nu, Simonovičs arī tāds mūsu tas pagājušā sezonas jaunais talants, ka tas MVP bija iebalsoja viņu, ņemot vairāk, viņš bija uzbrucējis, mēs viņu pārpulcējām, nu, varbūt agrāk viņš ar kaut kur spēlē. Pārpulcējām pēc ar rekuru boikam devām iespēju, nu, apņēmīgs, kā mēs sakam, gudrais gals coachable, kā saka, var trenējums. Strāks trenējums. Ir daži, kur nav coachable, un tur tur grūti palīdzēt. Bet pie kauča būtu, es esmu dzirdējis ļoti labs atsauksmes par Ločmalu, viņš sūtu no tiem tā... Kā Čibali, jā, nu... Gudrā galā esot. Iespējams, jā. Nu, katram ir savas stiprās puses un vājās puses. Jā, nu, ko es atceros, viņam bija 15 gadu, man liekas, un tā liekas 16. Nu, viņš varbūt aģē var izšāvu. Nu, viņš klusēja vienkārši, viņš bija priecīgs, ka viņš arī tur būtu. Priecīgs atrasties. Nē, nu, viņš, jā, nu, jā, šo pareizas lietas darīja uz laukumu un nu, bija nianses, kuras tur māca un, es domāju, apmācīs un tā tālāk. Tu te runā par jaunajiem spēlētājiem, U20-niekiem, U20 čempionāti, viņš skatījies, naktīs cēlies. Nē, es neskatījies, nu, man ir pijies, varu apskatīties pēc tam. Patīt atpakaļ. Nu, labi, es vienkārši ākstos. Bet tas tev, tas, ka tika ceturtajā finālā, bija pārsteigums vai nebija pārsteigums? Jā vai nē? Nē. Nē. Viens iemesls pavisam konkrēts, nu, viņi sāk strādāt mēnesi iepriekš, viņi tur ieguldīja milzīgu darbu, viņi aizbrauc jau kā komanda. Tā, ja. Kas Somas ceļ, kāpēc Somas ceļ? Sistēma. Ceļ tagad pasaules čempionātā, tas medaļas zelta. Nu, viņi kā komanda strādā, viņi strādā kā komanda, viņi pat neņem, varbūt, ja ir NHL brīvs pārta, viņi neņem. Tur spēlēt visi jau, kas tur ir tajā iekšā sistēmā. Mm. Ja. Un viņus tā, un tad atbrauc kaut kādu komandu, kur nav gatava. Ir spēlētāji, bet vēl nav savas lomas sadalījušas, nav pieņēmuši, un tā viņus ņem ātri karsti tādas. Es paši to runāju tēmā ar vienu Somas, starp citu skautu NHL. Un prasa, kas būtu, ja Somijas izlasīja ielikt NHL-ā? Nu, tā kā komandu, ja iegrūst. Tur iekšā, kā viņam veiktos, jā? Kā viņam veiktos, jā. Bet, ko skauts atbildē? Nu? Es nezinu. Ko tu domā? Kā es varu zināt? Pēdējie. Es varbūt vinnētu. Viņi nebūtu, es saku. Viņi varētu viņās, ar sākumā iemānīt daudzus viņu tur. Nu, jā, redzi, viņi liek tos slazdas un rekurte, kā Tortorella Kolumbusā lika tos slazdas, viņam viduvēja komandai, labs vārtsargs, labi vārtsargi, un viņš viņus ieceļ kaut kā play-offā. Nu, tā tas strādā kaut kā, jā? Būs interesanti, es ļoti gaidu, kā Tortorellam Filadelfijā veiksies. Nu, tur vajadzīgs laiks, nu, tā NHL tomēr cita, tur, tas ir bijis. Tas ir mārketings, tas ir darbs, tur jāks kaut to spēlētāji, jāmeklē spēlētāji pa pozīcijām, ja tev dārs jālaist. Jā, tā kā, nu, jāprāpa gan tur visiem jānostrādā, gan menedžeriem.
Nu, tad tu reāli jau pateici, labi, nu, ko viņš pateica, vai nu, saka, būs tā kā es gribēšu, vai nebūs nekā, nu. Bet viņš īstenībā arī viņš jau marketingam arī spēja padursku pielāgoties. Atceries ar šo neveri. Viņš ir nolamāja televīzijā, pat viņš pilnīgi nejēga un viņu nevajadzētu līgā vispār laist. Un tā, ka viņš kļūpa New York treneri, viņš paņem šo neveri izreiz. Nu, zini, pat tāda spēlētāja, nu, es domāju, viņš ir emocionāls pirmkārt ar Pereli. Otkārt Peveri, nu, tā pa tiem spēlētājiem saka, ka labāk, ka tāds tavā komandā nekā pret. Nu, tas gan. Viņi neiedz, viņi neciet, jā. Protams, ka tāds Tu sev tādu tipu spēlētāju negribēji nekad iepriekš, ka tu Dinamo, ka tu vēl strādāji, tu nebija tāds? Nu, mums bija tāds, nu, kāpēc, nu, tie paši Marens, nu, viņš, tiksim, mēs, viņš nav pirmā viola, vai ne? Nē, nu, jā, labi. Viņš ir zemādes nepārtraukt. Viņš nevienam tur ir nūja pa pakaustu. Nē, nu, es nerunāju pat šitādu momentu, jā, nu, tas pats, nu, labi, vienā personā tādu dabūti grūti. Jā, nu tad viņš var ar Gilu kopā. Gils var to kopies pa galvu, jā. Nu, tad Gils nevar izslidot, cik Marens. Marens var iekurināt, tas var iesist. Nu, kaut kā tā. Nu, Makmīlens tas pats bija visu laiku zemādes, jā. Nu, ir tāda, nu, Leo Komarovs reka bija. Ir tāds nu, pats jā, visu laiku, es pats par tuņu vēl spēlēju. Nu, runā, visu spēle tev runā. Spēlējām par Maskavas Dinamo... Pirmais gads, otrais gads bija. Viņam bija interesanti maini. Bija Chris Simons, Gorovikovs un viņš. Man liekas, kā kopēja tiem trim cilvēkiem nav. Bet, nu, jā. Viņš tur visu laiku provoca. Jā, nu, tā kaut kā. Kas ir Latvijas hokeja virslīgā provokātora lielākajā? Nu, mums ir diezgan daudz, bet nu, es negribu atklāt, bet tas varbūt tās nav, nē. Nevienmēr saistīts. Bet virslīgā tas ir varbūt, jā, varbūt saistīts ar to, ka tu ne, nu, savu meistarību kompensē ar kaut kādām tur. Nu, tādas varbūt nav jāieverīs, vēl var kaut ko izdarīt. Jā, tas būs daugum. Ko darīt? Klausīt, viens par spēlētēm arī iepriekš runājām un par to, ka meklēt un piesaistīt spēlētājs. Tad taču ir Laura Dārziņa, nu, mūsu nezvanīja viņam. Klausi, Laura, zinu, ka tu tas nav mūsu, teiksim, tāds, nu, es saprotu. Tas nav jūsu stils, jūs meklējat jaunus. Nē, tas ir viens, jā. Vienkārši Mogo jau ir arī gadiem komanda izveidojusies, un ir kaut kāds kodols, un ir lojālie hokejisti, un ir, un, teiksim, patriotiski, bet, nu, teiksim, tomēr vietēji, jā. Nu, tas ir jāņem vērā arī, jā, nu, tas ir svarīgi. Un piesaistīt Lauru, nu, protams, ka mēs gribētu, nu, protams, bet es pazīstu ļoti labu Lauru, nu. Kredītu arī viņam nevajag, vai ne? Nu. Kādu iemānīt viņu Mogo nu, arī nevajag. Jā, nu, viņu varēs iemānīt liels cipars, nu, es nedomāju, kad ar viņa statusu vajadzētu tagad kaut ko tādu darīt. Jā. Vienkā, nu. Tagad viņš spēlēs Latvijas čempionātā, es tu nezinu. Kaut kāds nu, baumas klīz, cerēju, ka tu kaut ko izstāstīs. Tas nav pa manīm, es nezinu. Nu, man grūti teikt, nu, es kā redzu, es vienkārši zinu, kad es beidzu spēlēt, man nu, negribējās Latvijas čempionātā spēlēt, jo tomēr tik un tā, tas ir, tā ir cīņa, tu nevar izbraukt viens slidis. Tev kāds jaunais ieraudzis, aha, Lauris Dārziņš, šito čāli es noķeršu. Nu, tad... Tas viss var beigties bez vienas kājas kādu dienu. Nu, tā kaut kā. Bet, jā, nu, nezinu, mēs mums ir forši jauni čaļi, un arī ar Artu runājām tieši pēc konferences bija čempionāta atklāšanas. Un, jā, nu, viņš saka, nu, kas tev tur ir, un tā, un šitā, un es jau gribu man nozakt, viņš saka, nu, nē, viņš saka, sagatavo labāk. Nu, neko, ir tur pāris puikas, un tādi ir. Bet tev pilnas sastāvs nav publicēts nekur, jā? Vai ir jau pilnībā? Tomēr sastāv tie visi, tie, kas tur ir, tie arī ir, jā, kas ir mājaslapā. Vienkārši katrai komandai, viņi ir mājaslapā, viņi katrai komandai ir diezgan, nu, tā atšķirīga. Elite prospektā ir. Tur jābūt pat vairākā mājaslapā, jā. Es skatījos mājaslapā. Nu, jums ir 25 nieks, citām tur 25 spēlētāji nav pieteikti. Un treneros ar Vilkovets, jā, būs? Jā. Aha. Nu, tā, tas ir tāds plus, mums man bija sarežģījumi pēdējā, tiksim, gadā, tiksim, man vajadzīgs video kočs, nu, tiksim, arī, un Raimonds to funkciju var veikt, un plus arī mums tā hokeja izpratne diezgan līdzīga, kas saka, same page, un pagaidām ļoti labi strādājas. Tā kā, nu, tas jauniem ļoti svarīgi, jo mēs gribam akcentēt arī individuālu darbu, es saku, tur ir tiešām hokejisti, kas var būt nākotnē hokejisti.
Tev trenē? Jā, ir hokejs, bet viņi nākotnē var būt hokejs. Nu, tā ir pārējais posms, tur 4. Gada puikas, tas pats Darijo Mackevičs, tur Krūms ir un Vārtsargs Brīvkalns, Zīlem Bračka, mazais Zigmārs, jā. Arī, starp citu, visu laiku uzbrukumā spēlē, bet nu, es redzu viņu vairāk kā aizsargu. Nu, varbūt viņš nav tik kreatīvs uzbrukumā, bet ir tikpat atbildīgs kā brālis, bet nu, man liekas, ir nedaudz kreatīvāks. Tā kā, nu, nu, ir tur čaļi. Tev ir tuvojās 10 gadi, nu tā aptuveni, kopš tu treneru arodā esi. Ko tu gribi izdarīt vēl savā treneru karjerā? Kā tu esi par to domājis? Es gribu būt Latvijā, skatīties, kā te ietā Latviju dzīvi dzīvot mājās, vai es vēl tā kā varu, ja karjeras iespējas parādās, var kaut Jā. Uz Rietumu Eiropu braukt? Nu, pilnīgi noteikti. Tad es būs augstākā līmenī kaut kādā es tādu variantu izskatītu. Jā, un vienmēr jādomā pa plānu B. Es nevaru visu pamest un braukt kaut kur. Un tam jābūt ar kaut kādu perspektīvu, arī man kā treneri. Ja, es arī brauktu pa asistentu kaut kur labā vietā. Bet, nu, mēs esam tomēr, nu, kā saka, latvieši Latvijā, nu, mēs neesam varbūt pēc pasas var tik pieprasīt mūsu, teiksim, tirgus, kurā mēs bijām konkurenti, ir, nu, aizvēries, saprotam, apstākļu dēļ. Un, jā, tā kā tām, nē, ir bijuši piedāvājumi no Eiropas, un, Ir bijuši tādi, ko tu esi reāli nopietni apsēršu? Nu, bija pat šogad, tieksim, tā, bet ne no tām līgām, varbūt, kurām, nu, gribētu. Ja mūsu jaunie braucē, tad es laikam, neesmu vairs tik jauns treners, lai mēs tos kaut kur. Tā, nu, nākošais, te divas atbildes, jāsniedz šo jautājumu. Tad mans dotā brīdī mērķis kā treneri ir palīdzēt šiem hokejistiem. Tas ir viens. Otrs, šinī līmenī kā opti, bet es arī kā treneris arī augu, jo, piemēram, es nevaru eksperimentēt Rīgas Dinamo ne tu kā tagad. Kaut kādām taktiskām lietām, kaut kādiem banāliem metieniem, vai tur, nezinu, nav tik viegli mainīt to komandas, nu, to kuģi. Teiksim, tagad es diezgan daudz lietas daru. Un. Tas man mint pašam kā trenerim, nu, man bagātāku padara. Un otrs man ir dēls, kuram 11 gadu tikko palika, es strādāju ar viņu komandu. Nu, tur es ļoti daudz ieguldos, un es ceru, ka ir iekšā tā uguntiņa, vismaz tagad ir, un es ceru, ka man viņi nedzisīs, kad es spēšu izaudzināt labus hokejistus. Re, kur ir tā bāzīta visam? Re, kur tikko arī iznāca viss pilnīgi skaidrs? Jā, labi, hokejisti ir viens, bet es gribētu, lai viņi būtu labas personas, un lai ar to savu hokeju iegūtu izglītību. Nu, visi sapņo par Ameriku un izglītību. Nu, varbūt kādam tas nav tik svarīgi. Varbūt kāds būs labs hokejs, tur ir patiešām daži labi hokejs, kuriem ir nu, jau teiksim, šūpuli ielikts. Teiksim, bieži vien tu redzi, es nezinu, basketbolā tu uzreiz redzi, kurš saprot spēli kā tādu, vai ne naturāli. Ja, tad ir arī tādi hokejisti. Mums īstenībā Latvijā diezgan daudz bērnu, kas ir naturāli hokejisti galvā. Bet vēlāk viņi kaut kur izzūd, jo, nu, teiksim tā, tur, kur viņi iet cauri tajai sistēmai, nu, kaut kur viņiem pats brāķītis parādās tāds, un līdz to viņi beigās nevar konkurēt. Jā. Nevar izpildīt to, kas viņiem ir galvā. Uh-huh. Jā, nu, tāds. Dotā brīdī man sapnis, ka man bija viens brīdis, īstenībā, pirmajā gadā. Jā, kad man ar vienu kāju es biju atpakaļ KHL-ā, un man tik žāl bija to visu zaudēt. Es jau biju go treners un ar bērniem strādājumu, bet tajā brīdī bija tāds tā kā lūziens. Nu, un pēdējā brīdī to treneru atlaidu no darba. Es nespēc. Klasi, tieminējies par basketbolu. Tu sekos Eiropas čempionātam līdz šodien sākās, ja kāds, vai nezināju? Zini, es ļoti, man ļoti patika basketbols. Patika spēlēt, es pat spēlēju, bērnībā es spēlēju, tāds treneris bija man kaimiņš, un viņš ir sporta akadēmijā basketbola katrs vadītājs, neļaujas punde tāds. Un es spēlēju basketbolu, es ka maziņš biju spēlēju tenisu, basketbolu, hokeju vienlaicīgi. bet es izvēlējos to sporta vietu, kas man visvairāk patika. Tātad visgrūtāko. Jā, viņš bija, es dzīvoju Imantā,
Man vajadzēja vēdāt uz Daugavas stadionā. Basketbols bija blakus māja, ar ielai, tenis bija Baldones ielā, tas bija 5-10 minūšu braucienā. Vajadzēja izvēlēties sarežģītāko. Basīt skatījos. Man ir daudz, jā, mēs jau vienreiz kaut kad agrāk runājām, diezgan daudz paziņas un draugi ir basketbolisti un tā. Ainārba gads, ka mēs divus gadus pavadījām, viņš to gardā bieži vien tikāmies, nāca uz viņu spēlēm. Un, jā, bija interesants vērot arī to viņu darbību. Tāds hokeja treneris, principā, viņš tur viņus močīja arī. Kad tik bagiem šodien ar Ukraina no spēle? Jā, jā nu, Robis Štelmhersen. Ok, jā, nu, es pēdējā laikā tik daudz nesakoju, bet, protams, ka pēdējās divas spēles es skatījos. Platīsies. Arēnā varbūt vēl bija, nē? Tik tālu es netiku, bet, zini, pie mājā pie televizora arī bija ļoti labi. Ļoti labi. Uziet arēnā. Jā, jā. Bagiem nav šodien, bagiem rīt. Nē, nē, nu, bet šaubām es nezinu. Eiropa čempionu pilnīgi noteikti nesakot, bet Latvijas izlases tur būtu sakot. Nu. Jā. Latvietītis viskārtībā. Nē, nē, NBA es agrāk sakoju, bet tagad arī, netik bieži. Man dzīve krasi mainījās no brīža, kad es kļuvu par hokeja treneru, man parādījās pavisam cits prioritāts. Man nebija prioritāts, man nebija tik daudz brīvā laika vairāk. Tev bija jāsās hokejā video atkārtojumi un analīze. Klausoties, ar kādu deksmu, man liekas, vismaz mēs tā dzirdu, ka ar deksmu par NHL runā, tad NHL gan tu pasakoji, ne sezonas laikā? Jā, jā, un es sakoju vairāk, ka es teikšu ne rezultātiem, bet detaļām. Nā, teiksim, tā, no slidošanas tehnika kaut vai, nu, kāda ir atšķirības kanādiešiem, zviedriem, noteiksim, nu, tur arī ir atšķirība. Un tur bieži vien mēs zaudējam slidošanas tehnikā, nu, jo, piemēram, kanādiešiem tur ir diezgan specifiska aizsargiem slidošanas tehnika, un līdz ar to viņi ir konkurēt spējīgāki, nu, attiecībā. Nu, tur tāds nianses, bet, jā, nu, tādās vairāk kategorijās. Protams, ka man tur ir mīļākās komandas, un man ļoti patīk skatīties to pašu Floridu, kā viņi tur gāzi pilnā ručkā, jā, tur interesanti skatīties, ka tur nevar pretoties pat, jā. Tā kā, nu, ļoti labi. Nu, bet bez highlights, taču arī kā KHL treneris, taču no rītiem skatījies. Nu, arī spēļdienās. Šo tādu. Jā, nu, highlights tas ir tas, kas ir vajadzīgs, laikam, mūsu līgai, jā, jo highlights jau neatspoguļo baigi to spēli. Nu, highlights mums visi izskatās labi. Jā, visi izskatās labi, jā. Jā. Tu jau nezinu, kas tur bija, jo viņi īstenībā aiznes kājas, vai ne? Vai ne? Zini, kā, tas ir, viņi mani tādā ziņā iepakojuši to visu pasākumu, un tas viss izskatās grandiozi, un kā filmēts tas viss tiek, un kā atkārtots, un kā pasniegts no komentātoru, tur jau viņi ātri pa plauktiņiem minūtes laikā saliek to situāciju, tur, tā kā, nu, tur augstākā pilotāža. Iepakojums. Viss ir elegants. Es, kas saprotu, tu iepakojas mums tagad optibet līgu. Es nē. Nu, bet optibet. Nē, nu, es ar rūk. Tā kā miljonas teica, briskams, optibet kantore. Bet, jā, Latvijas čempionāta. Sākosim līdz, skaidrs, ka mēs sākosim, mēs ar par to runāsim, nevēl, mēs arī šeit esam te. Nu ko, vēl kaut ko mēs gribam vēl pagūt, vai arī mēs laidīsim brīvībā? Es domāju, mēs laidīsim brīvībā tomēr svētku skolotāju. Svētku pedagogs. Svētku dienu. Jā, saņem puķus. Pēc puķiem, jā. Es aiziet, skokai treniņi tev bērni puķus atnetu pilnu klēpu. Tas būtu krūta, ne? Tas būtu elegant. To ieliec TikTokā, un tad tu redzēsi pilnas haules pēc tam. Galvenais, lai mūsējā nedzird, viņi arī atnesīs rītā. Atnesiet puķus, lūdzu, pedagogam, Ankipānam. Ankipānam lūdzu puķus, jā. Nu, ko, Ģirt, paldies, ka atnāc pie mums. Paldies visiem, kas skatījās, klausījās, un tiekamies nākamajā. Jā, paldies, ka uzaicinājāt.